Šis ir viens no astoņiem ātruma posmiem un atrodas uz ceļa CS Vecpiebalga Madona un sāk strādāt augusta nogalē. Nesen šajā ceļa posmā tika fiksēts pārkāpums. Audi markas automašīna pēc pusnakts šeit nesās ar 126 km stundā. Pirmais ātruma posms Latvijā tika uzstādīts pirms aptuveni mēneša uz Rīgas apvedceļa netālu no Mārupes. Kopš brīža, kad vidējā ātruma kontrolas mērīšanas sistēmas tika uzstādīts, viens šāds mērītājs fiksēs vairāk nekā 300 pārkāpumus, kopā vairāk nekā 2500. Tas ir pietiekoši liels skaits, un šie pārkāpumu skaits iedalās tādos pārkāpumos, kā ne tikai par ātrumu, bet dominē pirmajā vietā tieši acis neesamība. Tie ir vairāk kā 880 pārkāpumi. Ātruma pārkāpumi ir 700 pārkāpumi, 280 pārkāpumi ir par transporta līdzekļa reģistrācijas noteikumu pārkāpumu. Policija uzskata, ka šāda posma pozitīvi ietekmē satiksmi, jo pirmkārt tiek atklāti tabulā minētie pārkāpumi, un otrkārt šoferis piesti ievērot ceļa satiksmes noteikumus arī tajos gadījumos, ka nav redzama policijas klātbūtne. Nevelti šie posmi ir izvēlēti tieši tur, kur viņi ir, un tādā veidā tiešām tā satiksme paliek vienveidīgāka, viendabīgāka. Runājot par antirekordiem, ko fiksējušie posmi, tad tie ir ātruma pārkāpumi vidēji par 30 līdz 40 km stundā. Sots šo auto īpašniekiem ir no 80 līdz 160 eiro. Atbildīgā iestāde par vidējā ātruma kontrolas posmu uzstādīšanu ir Latvijas valsts ceļi. Tad visa projekta izmaksas šiem pirmajiem 16 posmiem ir ap 1 300 000, kas tika piešķirti ar attiecīgiem ceļu satiksmes drošības padomes lēmumiem. Līdz gada beigām plānots uzstādīt vēl 8 vidējā ātruma kontrolas posmus, kas nozīmē, ka kopā būs 16. Ja tiks piešķirts finansējums, turpmākais plāns ir ieviest vēl 15 šādas posmus. Līdz ar to pēc vairākiem gadiem Latvijā būs 31 vidējā ātruma mērīšanas posmus. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.